Šodien salīdzināsim divas programmas – Pixvar D-Matic un Pixvar D-Mapper, kas būtu aktuāls uz šodien. Tāpat arī nedaudz par TerraSolidu. Čau visiem! Uzreiz sāksim ar Pixvar D-Mapper. Tā, pirmais, ko mēs izdarām, atvaram vaļā, protams, jā, un ielasim iekšā. Tad uztaisam jaunu projektu ar nosaukumu Mavic 3e, jo mēs izmantojam tieši tiem projektiem, lai salīdzinātu Mavicu jaunu no DJI, nosaukumu Pixvar D-Mapper. Saglabāsim arī visu vienā mapē, lai pēc tam vieglāk būtu atrast to visu. Pievienojam klāt attēlus. Attēla mums ir uzņemta RTK režīmā, un kā mēs redzam, nospiežam Next, tagad notiek nolasīšana. Informācijas par attēliem. Un redzam koordinātus, redzam arī precizitāti, ar kuru mēs esam iegūši RTK, nospiežam Next. Un pirmais, ko mēs izvēlamies, zināmā koordināta 3059, ja, un tā ir LKS92, lai mums būtu dati tieši LKS92 koordinātu sistēmā. Nospiedīsim Next. Programma uzreiz piedāvā jums izvēlēties no standarta variantiem, kādu objektu jūs izmantosiet. Mēs izmantosim 3D maps. Jā, nospiežam finish un lūk parādās mūsu objekts, mūsu lidošanas vieta, kur mēs bijām lidojuši. Sarkanie trajektorijas, kur lidots, un tad ejam processing options. Jā, ja jums nav papildus opcijas, paņemam nospiedu advanced. Izvēlēmies tālāk alternatīvu. Alternatīvu mēs izvēlēmies tāpēc, ka mēs esam lidojuši koordinātās. Jā. Un tad nospiežam OK un nospiežam Start. Tālāk notiek programmas apstrāde. Jā, mēs redzam, cik ir patērē datora resursu. Jā, šobrīd mēs izmantojam AMD Ryzen 7 ar 8 kodoliem. Un notiek diezgan raiti viss un ātri. Jā, 64 GB RAM un plus vēl divas videokartas. Nu, programmā mēs uztaisām tikai pirmo procesu. Pirmo procesu, kāpēc tas ir vajadzīgs, lai mēs pēc tam varam apskatīties, vai mums der vispār tas rezultāts, ko mums iedos pirms apstrādes, jā, jo Pixvar D ir tā, ka viņam pirmais process ir tikai bāzes process, kurus apvienojot uz attēlus un saņem tādu retinātu punktu mākoni. Un pēc tam otrais un trešais jau ir tā kā jūsu rezultātu saņemšana, ja, tā kā punktu mākonim, un trešais ir ortofoto. Tā, mēs tagad redzam uzreiz pēc pirmā procesa mums parādās reports. Jā, mēs viņu taisam ciet un skatāmies, kā izskatās mūsu retinātais punktu mākonis. Nu, tā kā redzam, diezgan blīvs jau ir sanācis, jā, varam pārbaudīt arī koordinātu, un mēs redzam, ka koordināta augstumā ir 29. Un te mēs pievienojam savus ground control pointus, jā, ko mēs esam izvietojuši apvidū. Ar GNSS iekārtu esam uzmērījuši viņus, un nākošais mums ir jāimportē rezultāts no GNSS iekārtām. Tātad import GCP, izvēlēmies mapīt, kur atrodas, mēs pēcēsim OK, un galvenais ir, lai būtu vertikāla un horizontāla precizitāte norādīta jūsu punktiem. Nospiedīsim OK. Un tālāk skatāmies savu punktu mākoni, mēs redzam mūsu ground control points. Es tagad nospiedīšu uz tā, izvēlēšu savu pirmo, un jūs redzat, ka labajā stūrī man nobīdi ir, jā, un tad man ir jāpabīdi. Tas notiek tāpēc, ka nav pareizā augstumā. Šobrīd punktu mākonis. Mums to punktu mākoņu vajag tā kā uzsēdināt virsu uz mūsu kontrolas uzmērījumiem. To mēs darām ļoti vienkārši. Uzspiežam pa vidu markai. Tajā gadījumā mēs bijām izmantojuši krāsu, jo nebija iespējams novietot markas, jo vējš bija 16 metri sekundē. Brāzmās tā kā viņus varēja nopūst. Tā, tālāk mēs nospiežam procesu reoptimize. Un dodam programmai tad pārreikināt koordinātus mūsu punktu mākonim. Un pēc tam uzreiz ķeramies klāt pie otrā procesa. Point Cloud and Mesh. Mēs izvēlamies, protams, LAS punktu mākoni, lai samazinātu vietu diskā, jo LAS punktu mākonis viņš būs kaut divreiz vai trīsreiz lielāks nekā LAS. Tā,
šobrīd programma ģenerē punktu mākoni, jau tā kā nevis retinātu, bet tādu pilnu, kā ir. Un mēs redzam, uzreiz mums parādās arī atskaite pēc kaut kāda laika. Un atskaitē mēs varam redzēt punktu mākoņu skaitu 28 miljoni. Programma aprēķināja, ka 1300 punktu uz 1 kvadrātmetru. Un mums it kā tas viss der, nospiežam OK. Un tagad apstīsimies, kā izskatās mūsu punktu mākoņas. Jā, es nospiežu Point Cloud. Programma šobrīd ielasa to visus punktus, ko viņi ir aprēķinājuši. Nu, kā mēs redzam, tagad punktu mākoņas izskatās krietni labāk nekā bija pirms tam. Un, ko mēs vēl esam izvēlējušies, mēs paņēmām arī punktu mākoņu klasifikāciju. Jā, mēs Pix4D iedevam iespēju aprēķināt, klasificēt savu punktu mākoņu tur pret zemi. Kā jūs redzat, Ground, Raw Surface, High Vegetation un tā tālāk. Tā, nu, redzam stabus arī. Stabi ir vertikāli, būtu lidojuši bišķiņ citādāk, tad varētu redzēt arī visus vadus, bet tur bija cits uzdevums. Ja. Tā, tagad es atslēdzu, ka es redzētu atstājot groundu, un te mums ir problēmiņas ar to pašu klasifikāciju. Ja. Tā kā Pix4D nespēja tik precīzi varbūt aprēķināt jūsu punktu mākoņu, jo mēs pat arī nevaram viņam mainīt iespējas kaut kādas iestatījumas. Kā ir tur, tā arī ir. Nu, kā jūs redzat, ne visa detalizācija ir korekta, tāpēc būtu vēlams izmantot pēc tam varbūt citas programmas vai pataisno zīmēt no Pix4D mapera. Šeit arī var, nu jā, situāciju var redzēt. Barjeras, jā, tepat arī caurulī redzama, bet nu, caurulis mēs uzmēram, protams, ar GNSS iekārtu vai tahimetru, lai būtu maksimāli precīzi. Nu ko, ejam, tad pārējām uz trešo procesu. Trešais process ir, mēs izmantosim to pašu 1,5 cm GSD, jā, būs mums pixels. Un neko citu baigi nemainām, nospiežam OK, un šobrīd programma veic aprēķinu ortofoto. Jā, tā kā spiežam un atkal gaidam. Protams, to visu mēs varam redzēt, cik patērē šobrīd atmiņas tā pat RAM, jā, tā kā ja runāt par datoriem, nu, 32 tagad ieteicams būtu izmantot. Tā, programma šobrīd aprēķināja mums ortofoto, un tagad ielasam iekšā ortomozaiku, un skatāmies arī virsmas moduli, DTM saucamo, digital terrain modeli, jā, un ja mēs pārslēgsimies, piezumos un apstīsimies, kā izskatās, un principā tā ir virsma, ko aprēķināja šobrīd Pix4D, redzam grāvi, tagad pārslēgsimies uz surface modeli, jā, tas ir virsmas modelis, un te mēs redzam, un tāpat arī ortofoto. Nākošais, ko es varu pāriet uz Pix4D survei, protams, un zīmēt, bet es parādīšu to, kā darīt tālāk ar Pix4D matik, jā, tā kā tāda opcija arī ir uzreiz. Atveram vaļā uzreiz mūsu atskaiti, un mēs skatāmies arī, cik mums minūtes aizgāja katrs process, jā, nu, var teikt, ka lūk šo datoru, tā ir precizitāte, ja redzama, jā, tur plaknē, cik mums ir aprēķinājis Pix4D pret mūsu markām. Nu, kopumā ir 7,5 hektāri, ne, 7 hektāri, jā, tas ir nolidots. Nu, šito dronu, protams, ir ātri tas viss notika un diezgan kvalitatīvi. Nu, jā, redzam, kāda attāla ir. Kvalitāte ļoti augsta, jā, jo 1,5 cm ir ground sampling distance. À, nu, ja mums parādās, pieņemsim, objekti, kuru mēs negribam redzēt savu ortofoto, mēs ar Pix4D mapper to varam tā kā, redzēt, atzīmēt to mūsu kustīgo objektu. Un tādā veidā no viņa tā kā atteikties, jā, mēs izvēlēmies citu, varbūt ainu, un tādā veidā tad programma automātiski redzēt, un mums palika ainu mašīnas, te viņa tālāk arī brauc. Es varu paturpināt viņu, uztaisīt viņu lielāku, jā, to savu interešu zonu, un galvenais, kas man vēl ir jāizdara, nu, man jāstāstīja, ir vadi augšā iet pāri, izvēlos, pieņemsim, citu, ko es gribu, un obligāti pārbaudam, vai sajiet kopā tajās vietās, kur viņam ir noviests. Ja? Bet mēs šeit redzam, ka vadi pazuda un varam pamēģināt citu ainu. Un tajā ainā mēs redzam, jā, tie vadi vispār aizgāja greizi. Ja? Tā kā ar vertikāliem objektiem, kas ir virs reljefa, virs zemes, tur jābūt uzmanīgam, ja? Lai viņi sajiet kopā. Nu, lūk, vēl viena mašīna, šeit mums vadi nav. Nu, tagad atzīmēsim ar visu ainu no mašīnas. Interesējuši mūsu
objektu un izvēlēšos, pieņemsim, lai to mašīnu izņem ārā pavisam. Jā, mašīnas nav smukas, tas ar to foto. Un pēc tam jūs varat, tad, protams, pārbaudīt vai sēdēt kopā tajos galos un eksportēt ārā savu Ortiku. Nu, šeit var redzēt arī, kā izskatās eksportēti dati. Jā, mēs redzam, ko mēs varam izvēlēties. Tagad mēs iesim iekšā mozaikā. Tas ir ar to foto, lai pēc tam no šitās mapes jūs varat pieslēgt savam CAD programmatūrai. Nu, tad redzēt viņš pa tādiem kvadrātiem, tie kā sagriežiņus, un jūs varat tālāk pēc tam izmantot vizualizāciju, detalizāciju un zīmēšanu savu CAD programmatūrā. Tā izskatās pātrināta režīmā, protams, datu apstrāde ar Pixvar 2 Mapper. Jo reāla laika aizņēma, ja saskaitot tos visus minūtes un klikošanas uz orto, uz visu klikošanu uz kontrolmērījumiem, jā, nu tad laiks kaut kur pusotru stundu. Pusotru stundu līdz divām man šķiet tur bija, jā, lai to visu sagatavot, un, protams, tas ir bija standarta iestatījumi, šobrīd nebija nekādi tur atsevišķi, pieņemsim, tā kā izmantot visus punktus, jā, palielināt punktu skaitu un tādā veidā, jā, ja jums ir vajag vēl detalizētāk, protams, tur var Pixvar 2 Mapperā izvēlēties par to funkciju, jā, lai viņš izmanto high, jā, to maksimālo skaitu ar punktiem un tādā veidā, tad jūs dabūsiet vēl piesātinātāk, tad lielāk, nu, tad smagāk punktu mākojumu, protams, citreiz tas ir nepieciešams, ja ir kaut kāda detalizācija pilsētā, tad tas ir vajadzīgs. Nu ko, nu tagad mēs ņemsim nākošo programmatūru, jā, tās būs Pixvar 2 Matic, jā, tas ir kaut kas jauns no Pixvar 2, jo viņi pozicionē vairāk tā kā programmu lieliem objektiem, jā, tā kā jums ir nepieciešams tur ceļu, pieņemsim 10-20 km, jā, jums tur jāapstrādā, tad Pixvar 2 saka, ka tas ir risinājums, lūk, ar Pixvar 2 Matic. Un viss notiek ātrāk, jo ir nomainīts nedaudz kodols aprēķinam, jā, un tāpat arī var izmantot neierobežotu megapikseļu kameru skaitu, tāpēc, ka Pixvar 2 Mapperam ir atļauts līdz 50 megapikseļiem, ja jums vajag lielāku kameru, kaut kādu tur 100, jā, tā kā no Phase 1, pieņemsim, jums ir iespēja dabūt tos datus, tad ir nepieciešama piepērta papildus licence, jā, bet Pixvar 2 Matic tur viss ir atvērts, tā kā tur nav ierobežojumu jūsu kamerai. Tātad, daram ko, nākošais mēs tad varam vaļā Pixvar 2 Matic. Programmatūra, kad mēs atvarsim vaļā, mēs uzreiz redzam, ka ir pamainījies arī dizains, un tagad es varu ielasīt iekšā vienkārši iemest punktu savas bildes. Tā, nu, rakstam nosaukumu, tad ir Pixvar 2 Mavic 3e, protams, jā, un Pixvar 2 Matic. Izvēlos, kur saglabāt to visu savus rezultātus, jā, tajā pašā mapē, tajā pašā diskā, lai pēc tam nav jāmeklē pa visu to datoru, kur kas atrodas no Select folder un Start. Ielasot attēlus, lūk, mums uzreiz parādās mūsu karte, kur mēs atrodamies, jo atkal, kā es jau biju minējis, lidojam ar RTK un attēli ir vietā. Kaut gan, ja jūs nelidojat ar RTK, tas pats. 3D skatā mēs varam pagrozīt apstīties šobrīd tikai attēlu izvietojumu. Tāpat mēs varam nomainīt apakšu karti, bet jūs redzat, ka šeit viņi ir nav tik labāk kā Pixvar 2, jā, bet nu, tur jāstās, vai jums to vajag. Es atgriezīšos atpakaļ pie kartas, pie parastās, jā, lai viņi man pagaidām vairāk patīk. Un arī izvēlēs savus punktus, tos pašus GNSS mērījumus. Šeit man uzreiz izlēts ārā, es varu izvēlēties, protams, savu GCP koordināts. Izvēlos arī augstuma sistēmu, jā, šeit 770, jā, tas ir Latvijas augstuma sistēma, un šeit es ievadīšu geoida starpību, jā, to attālumu no geoids un elipsoids. Var arī nevadīt, ja jūs strādājat ar tiem punktiņiem, tā kā tur nav vispār. Nu jā, un katrā kolonā es atzīmēju, kas ir kas, kas ir X, kas ir Y, kas ir Z, un, protams, atkal precizitāte mūsu mērījumiem. Tā, vertikāli, un tad nospiežu tālāk. Apskatos jau viskārtībā, jā, man viss apmierina, un tālāk es nospiedīšu 3D, nu jā, ir tas pats, ko es redzu, mums parādās uzreiz mūsu punktiņi, kur mēs bijām, jā, un tad es varu šobrīd arī izvēlēties, pieņemsim, kā nokalibrēt savu punktu mākoņu. Tā kā man ir maziņš objekts, es izvēlēšos mapu,
Ja, kā es redzu, tur ir ledž scales, ir un koridors, un vēl visādas tur variācijas, ja, modulēšana, bet es izvēlēšos mapu, jo mazāk izmēra objektiem, ja, lai programma uzreiz saprot, kas tur notiek. Neko vairāk nemainīšu, nospiedīšu start un ļaušu programmai veikt to pirmo aprēķinu, tas tāpat kā Pixword mapperim. Ja, mēs veicam to pirmo tā kā punktu mākoņu klasifikāciju. Tāpat es tagad varu apcīties, no kuriem attēliem es redzu savu control marku. Ja, kā es redzu, programma diezgan smuki parāda, ja, kuras bildes reāli viņas redz. Un tad man šobrīd ir gatavs jau redzēt virsmas modulis, un mani punkti atrodas pa 22 metri zemāk nekā ir punktu mākonis. Nu, tad man viņš jānosēd šobrīd no 3 punktiem. Kā jūs redzat, te ir veikta triangulācija punktu izvietošanā. Ja, ja būs viena līnija, var sarotēt. Un te ir tas pats, ja labajā pusē mēs izvēlēmies lūk palielināšu attēlu. Uzspiedīšu uz markas savas, ja, un jūs redzat, ka tā marka, tagad piezūmošu klāt, zooms gan ir augšā, nevis ar scrollingu, un mēs redzam, ka bišķi nobīda. Tā nobīda ir tāpēc, ka 22 metri atšķirība augstumos. Ja. Un viņš projicē tādā veidā, un mums vizuāli izskatās, ka ir kaut kas nobīdīts. Protams, ortofoto nekur nav nobīdījies, tur visi kārtībā. Ja. Un tad es atkal saspiežu vismaz 3 vai 4 attēlus uz katru marku. Protams, es varu arī izmantot automātisku markēšanu. Šai programmai arī ir automātiskais meklētājs. Jā, jūs varat sameklēt savas markas, ja jums tur ir. Un tādā veidā atvieglot sev to kā saka, bakstīšanu par to monitoru un meklēšanu, kur jums markas atrodas. Tā, pievienošu vēl klāt. Kā jūs redzat, es atzīmēju četrus attēlus. Pēc tam es varu programmai, tā, kur viņš tā, tā. Pēc tam es varu programmai iedot uzdevumu, ja, lai viņi sameklē automātiski nomarķē man tas attēlus, un tad man pēc tam tik nāksies bišķiņ pārbaudīt, tā, kur šeit ir, nāksies pārbaudīt, vai programma pareizi visu aprēķinā. Bet, ja jūs lidot ar labām kamerām un pareizi visu izdarat, tad tur vispār problēma nevajadzētu būt. Nu, nospiežu automarku un kā jūs redzat, man 14 markas, bija 4, tagad 14 attēlus ir atzīmēti ar, atzīmēti ar markām. Un atkal nākošie 14, jā, atkal uzspiežu automarku, un man programma uzreiz pa 14 bildēm atzīmēja, un tagad man ir jāparbauda, cik precīzi es ir salicis to visu. Protams, ar pareizam markām, melnbaltām, jā, man būtu krietni vieglāk, ātrāk un vēl precīzāk. Jā, bet šobrīd situācija gan mapperim, gan matikam ir vienāda. Mēs redzam arī precizitāte, kāda ir. Jā, mēs redzam, ka augstums ir 21 metra atšķirība. Jā, tā kā 21, tas ir tas dievvīda atšķirība no tā neelipsoidālās augstumas. Tā nākošais es arī redzu precizitāti, kāds ir GSD 1,4, 1,37 bija mapperi, šeit 1,4. Un šobrīd es gribu, pieņemsim, izdarīt to kalibrēšanu pa jaunām. Un izvēlos atkal mapu, uzreiz paņemšu, lai punktu mākoņu uztais, un arī tad DSM, varbūt pēc tam, jā, ne, DSM es laikam paņemšu uzreiz, lai sagatavot man arī to savu modeli. Jā, un programma šobrīd strādā pie aprēķiniem. Es varu izslēgt kreisajā pusē jūs slāņu saucamos, jā, kuras gribu redzēt, kur negribu redzēt. Nu, kā jūs redzat, tagad man viss sanāca, un labajā pusē mēs redzam apakšā precizitāti, jā, augstumos tagad ir 1,2 cm lielākā kļūda, jā, un tad sarotēsim, apstīsimies, atslēgsim arī to, un tā, paņemšu nosbišanu, tā, skatāmies, kā mums izskatās, nu, punktu mākoņas ir ļoti līdzīgs, tā kā Pixword mapperī, protams, normālam programmatūram tā arī notiek. Jā, mūsu dzelzceļš, skatāmies, kā izskatās. Ir, protams, trokšņi, jā, bet, nu, fotogrametrija bez tā nekādīgi nevar. Uztaisīsim DSM un ortofoto. Arī baigi neko te nevar tā, nemainīšu arī, jo nevajag man. Mūs piedīšu startu un lai notiek tālāk apstrāde ortofoto, kā tam mums izskatīsies. Nu, process aizņem, nu, procentiem 30, protams, ātrāk, jā, jo pagāja kaut kādu laikam,
pusstunda, jā, un pēc 40 minūtēm mums jau ir lūk, rezultāts tas pats, kas ir Pixford mapperī. Protams, mēs redzam, kā programma aprēķināja citādāk bišķiņ, jā, to visu tam kustīgiem elementiem un objektiem skatās markas, arī viss ir uz vietas, viss ir vietā, un jā, mēs te arī esam, rietā bijām jā, lidot. Un skatāmies, nu jā, lauks ir lauks, tā Štēru ferma, 110 kV līnija tur bija. Dzelzceļš, protams, viss ir smuki, viss ir taisni. Nu, fotogrametrija ļoti patīk tas, kad ir šādi objekti, jā, kad var aprēķināt no dažādiem, kad viņi ir bez mazliet kvadrāta veidā. Tad. Tā, tagad es redzu, man ir DSM pieslēgts, ir, jā, un es viņu varu tā kā redzēt bišķiņ pamainīt izkrāsojumu, kā man vairāk patīk, protams, vajag vai nevajag to virsmas modeli. Tas ir katram savs, jo praktiski viss zīmēsies no tā. Un te es varu eksportēt ārā kvalitātes atskaitu un arī orto, foto un punktu mākoni. Ja. Tos mēs eksportēsim, lai tā turpmāk pēc tam viņu salīdzinātu. Un es šobrīd iešu iekšā programmā Pixford Survey, jā, jo tas arī jauns modulis no Pixford, kurā es varu tā start, kurā es varu jau veikt tā kā zīmēt tur un darboties, lai pēc tam eksportēt ārā datus un zīmēt savā kadā, jā, un tādā veidā noformēt pēc tam savu plānu arī. Nu jā, mēs redzam, kā viss izskatās. Pixford Survey īstenībā ļoti labs tāds risinājums, ja jums ir vispār vajadzīgi kaut ko tur zīmēt no arī no lidera punktu mākoņa. Ja jums ir, jūs nolidojat un jūs nezināt, kā tur citreiz kaut ko sazīmēt, jūs varat ielasīt un diezgan labi pieņemt to formātu un te var visu tikai noformēt. Sazīmēt un atkal nosūtīt uz savu programmatūru, tā pamainīšu punktu biezumu, lielumu. Jā, jūs redzat, mums ceļš ir, programma arī automātiski atradam nakas. Jā, un tagad es gribu uzzīmēt ceļu, jā, jūs varat mierīgi ielikt iekšā jaunu slāni, un tajā slānī, pieņemsim, izmantot uzreiz pēc ADT noteikumiem, jo pie eksportēšanas būs vieglāk tad saprast, kas ir kas. Tā kā tur viss pagaidām ar rokām notiek, jā, un pamēģināšam sazīmēt vienkārši ceļa malu, jūs droši vien esat redzējuši iepriekšējais video, kā tas darās tik vienkārši, paņem pololaini un tad vēl kaut kā ar ceļa malu. Protams, ja man verteks kaut kur aizies ne tur, kur vajag, es varu labai pusē, ot man redzēt attēli, tajās attēlēs es varu pabīdīt to verteksu, jā, lai dabūtu precīzāk, jā, un tad viņš arī mainās arī 3D vidē. Līnijas zīmējas 3D, jā, tad, nu, kā jūs redzat, es tālāk nezīmēšu, vienkārši parādīšu, kā izskatās tā vienkāršā zīmēšana, nu, tas ir tā, vai jūs taigājat ar kājām, to mērat un pēc tam velkat līnijas, jā, vai uzreiz nolidojat tur 15 minūtes dronu, stundu, ņemsim stundu datu apstrādi, jā, tur plus mīnus vienam pusotru stundu, otram 40 minūtes, jā, un tad pēc tam sežat vienkārši šiltajā ofisā un velkat līnijas un jums visi dati ir, jo attēli diezgan kvalitatīvi iznāk un dati, ja mēs redzam, ja jūs uztaisiet vēl papildus kontrolmērījumus, lai varētu pārbaudīt, kā citās vietās iet tie punkti, tad, protams, jūs tikai ieguvēji no tā visa. Tātad tālāk mēs skatāmies, kā izskatās viss. Es varu eksportēt ārā datus. Lūk, dati man ir eksportēt DXF formātā, jā, un arī tur citus var izvēlēties. Atveršanam vaļā šobrīd AutoCAD 23 LT. Un skatāmies, kā viss izskatās. Ja es uzspiežu uz līnijas, redzēt mani vertexi, tālāk es tā pabīdīšu. Un uz katra vertexa ir sava augstuma atzīme, koordināta un tālāk. Tā kā tālāk ir vienkārši eksportēt ārā, dabūsiet arī punktus, PKT un tālāk. Nu, lūk, šitās ir akas. Nu, par akam, kādas viņas kuras ir, mēs nepateiksim, jā, jo tas ir pie komunikācija turētāja drīzāk, vai atverot, ja jums ir tāda atļauja. Nu, lūk, tā izskatās ātrumā tas divas programmas. Tā, skatos, kas te ir. Jā,
gan tā, nu, dizaina ziņā ļoti smūks tagad ir forši tāds interesants. Un tagad pāriesim uz Terasolidu. Mēs salīdzināsim, tur pārbaudīsim abas divas punktu mākoņas, jā, ielasot iekšā un redzēsim, ar ko reāli atšķirās. Varbūt ir nobīdes, ir nav nobīdes, kā abas programmas veids aprēķina. Jā. Tā, mums ir sagatavots fails jau kad un ielasam punktus, vienkārši read points ņemam, izvēlamies, pieņemsim Pixvedi mapper, jā, mēs zinām, kur atrodas punktu mākoņas, viņš bija uztaisījis laz formātā ielasam, mēs atstāšu tikai krāsu un intensitāti, ok, pārreiz man apmierina, jā, punkti tiek ielasīti šobrīd un redziet, viņi jau ir arī kaut kas izdarīts, bet es viņus gribu tā kā nokrāsot vienā krāsā, es iedošu viņam vienu klasi. Pilnīgi vienalga, kuru izvēlēšos, nu, low vegetation, jo viņš būs zaļā krāsā, viss tas punktu mākoņas, palaidīšu to makrasu, ok, redziet, viņš uzreiz zaļš. Tāpat es ielasīšu tūlīt otro punktu mākoņu, kas ir no Pixvedi matika. Lūk, ielasam, daram tieši to pašu, jā, color scanner, no intensity, sorry, un nospiedīsim ok. Un programma ielasīja tagad arī otro punktu mākoņu. Bet tagad es viņu nokrāsošu arī, citā klasē iemetīšu, tā pamainīšu makrasu, nospiedīšam OK un izvēlēsimies, lai mums low vegetation nemaina, bet vispārreiz nomaina. Un iedosim viņiem building roofs, jā, un viņi tur sarkanā krāsā ir. OK, tā, mēs redzam abas divas punktu mākoņas, kaut kur mēs redzam, ka apakšējais iznāk pa virsu augšējam. Paņemsim griezumu, tā griezumu paņēmam un skatāmies tagad tā griezumu, tā baigi nevar redzēt, bet tūlīt es izlabošu to situāciju, display mode. Paņemšu otrajā logā, lai man ir punktiņi ir biezāki, jā. Nu, tagad es skatos velku, nu, principā es baigi atšķirību tādu, neredzu, ka būtu kaut kur kaut kā savādāk, citādāk, vai kaut kādi ekstrēmi izlidot. Nu, mēs varam arī viņus samērīt šobrīd, jā, kāda tas attālums ir. Nu, punktiem tā aptuveni tie ir 5-2 cm, šeit mums ir 4 cm, bet tas ir atkal jāstās, jā, tas ir vegetācijas. Šeit mēs skatāmies, cik ir, tie ir 4 cm, tas ir vispār, bet tie punkti kopā iet, jā, mēs ņemam augšo zemāko. 2 cm, jā, tā kā šeit vispār cm, jā, tā kā cietās virsmes, viss mums ir kārtībā. Tā, nākošais es gribu uzmērīt, tagad tā iezīmēšu to apli kvadrātu un gribu reāli pārbaudīt, cik man ir punktus kvadrātmetru. Tās, es paņemšu tikai low vegetation, jā, tās būs tagad Mavicam, nevis Mavicam, bet mapperim. Tā, low vegetation, paņemšu tagad selected polygon, tieši tur uzspiedīšu virsu un man parāda 420 punkti uz kvadrātmetru. Jā, diezgan sabiezinās punktu mākoņas. Paņemšu tagad arī Mavic pēc apstrādes matikam. Nu, matikā, tā, kas man tur viens, jā, šitais ir matika. Matikā man pa 20 punktiem uz kvadrātmetru vairāk. Kaut gan, es saku, es neko nebija mainījis, standarta nosacījumi, gan viena programma, gan otra programma, tā kā tur nekā nebija. Tagad paņemsim arī uz dzelzceļu, apstīsimies, kā izskatās profils. Jā, profils ir 10 cm biez, nu, varam redzēt, jā, ka tur arī nekas nav aizgājis. Nu, lūk, tā, tas bija ātris salīdzinājums. Kā jūs atkal redzējāt, varam pārbaudīt gan precizitāti, gan arī kā divi punktu mākoņi sēdēt kopā. Nākošais ir vairāk jau par to, ka mērnieki jau diezgan bieži mums jautā, kā var, pieņemsim, tikt vaļā no tas markas uzmērīšanas, jā, likšanas un lieliem objektiem, jo es pilnīgi saprotu, liels projekts 100 hektāri, tur 10-20 km. Jā, protams, ideālākā gadījumā viss ir vajadzīgs, gan kontrolmērījumi, gan markas, gan visam, visam, visam. Bet citreiz, nu, tā precizitāte, pieņemsim, augstumos tik nav vajadzīga, jā, tur kā kadastrālā uzmērīšana, vai nu, tur pat arī gribas precīzāk to topogrāfisko plānu dabūt. Tad, protams, ko mēs iesakam? Pirmais, izmantot markas. Varbūt netik bieži, bet viņas ir vajadzīgas, jebkura gadījumā, bet ja jūs gribat nosaidināt savu punktu mākoņu uz geoida modeļu, tad jums ir jāapstrādā tie punkti VGS koordinātu sistēmā. Jums ir jāpaņem, tā kā programma ir, nemainīt nekādus outputus,
nelikt nekādas, pieņemsim, savas tur markas iekšā, lai viņu veids viņu aprēķinu, bet vienkārši uztaisīt tāds, kad jūs saņēmat veikā esat, tādu arī nododat, ja? Nu, nevis nododat, bet tādu arī, kāds jūs saņēmat veikā esat, tādu arī punktu mākoni un ar to pašu elipsoidālo augstumu, ja? Tā kā dabūt to punktu mākoņu, ja. Ko es izdarīju? Es paņēmu punktu mākoņu šobrīd arī, sagatavoju pa nulēm, VGS 84, kā viņš ir, ar nu, visu, ko saņem drons, ja. Un apstrādājas esmu to pisvardimatikā, jo ja mēs salīdzinām tagad par ātrumiem, man bija ērtāk un ātrāk, protams, apstrādāt tos punktu mākoņus pisvardimatikā. Un pēc 40 minūtēm, pat varbūt mazāk, ja, kad visi procesi automātiski salikti, esmu dabūjis punktu mākoni un tagad es varu izmantot atkal Terasolidu. Ja, pagaidām citu programmu es nestādos priekšā, kuru es varētu to visu transformēt. Un ielasīšu iekšā un parādīšu, kā izskatās, kāda ir precizitāte, kad jūs paņemat vienkārši to VGS koordinātu sistēmu bez markām. Un pārbaudiet ar jūsu kontrolu mērību. Nu, tad ejam tālāk. Tagad es izvēlos Wizard, New Drone Project. Protams, es izvēlos jebkuru skanera sistēmu, kas tur ir. Ielasu savus punktus VGS, kā jūs redzat, šeit man parāda programma automātiski, kādā koordinātu sistēma ir. Šeit es ierakstu 3059, tālāk es izvēlos LV Geoide moduli. Saglabāt, kur ir, ielasu punktus. Jā. Lūk, punkti man ir ielasīti. Un šobrīd es varu viņus pārbaudīt par Output Control Report. Jā, izvēlos savas markas, nospiedīsim OK. Un tālāk redzam, jā, kāda ir precizitāte. Jā, man ir neliela nobīde, protams, šobrīd, bet programma man ļauj viņu tā kā vidēji aprēķināt un nosēdināt punktu mākoni. Tad es paņemu Elevation Shift, nospiedīšu OK un jūs redzat, ka lielākā kļūda, kas man ir, 2,4 cm. Līdzīga kļūdas arī bija, tad mēs apstrādājām nolūk ar X4D, kad mēs sēdinājām arī uz markām. Tā kā ar kādu precizitāti ir punktu ir uzmērīti, principā, tad jūs pēc tam arī dabūsiet nu, tu tādai pašai. Jā, jo tas bija GNSS RTK ar precizitāti 2-3 cm. Lūk, ļoti vienkārši. Jā, jūs saņemat to pašu rezultātu un es tagad varu uztaisīt tālāk. Pieņemsim makros, jā, man ir, un tad es sagatavošu virsmu. Protams, es viņu tagad nepūcēšu, tur baigi, tur smuki netaisīšu, lai ir, bet kopumā jūs tad redzēsiet, kā izskatās tas punktu mākonis un rezultāts no tā punktu mākoņa virsmas modelim. Jā, tas nav reliefs, tas nav grounds, kā saka, bet tas ir tikai virsmas modelis. Jā, jūs izmantosiet saviem vajadzībām. Un lūk, un tā kā jūs... Tā, sekundīt, paņemsim tā, display mode, es atslēgšu tagad punktu mākoņus, lai viņi man netraucē un pieslēgšu to līdz savu modeli, ground modeli. Nu, kā jūs redzat, jā, tur, kur mašīnas un ceļš, tur mums nedaudz ir atliet rokšņi, bet kopumā jau var darboties un zīmēt attiecīgi, kas jums ir nepieciešams, jā. Lūk, arī tajā pašā mikrostacijā un ar visiem ADTI paletēm, noteikumiem un tam lietām. Tikko parādīju jums, kā var strādāt ar divām programmām, protams, arī Terasolidu klāt, bet ja runājot par salīdzinājumu PixWorldDMatic vai PixWorldDMapper, tad Mapper, protams, ir programma jau ar vēsturi, jā, viņa zinām, protams, tur var arī apstrādāt ne tikai parastas attālus no RGB kameras, arī no multispektrālas kameras, ja jums ir no termālas kameras, arī tāda ir iespēja, jā, un tad veidoties kartēšanas un pārējais lietas. Tāpat tur var zīmēt līnijas un arī veikt apjomu aprēķinus PixWorldDMapperī. Darbs ar viņu mēs pamanījām, ka ir nu, pie lieliem objektiem, es domāju, ka krietni būs jūtami, ka tur ir ātrums cits, pieņemsim pie šitāda objekta, nu, mēs tur iztērējam stundu pusotru vai 40 minūtes, nu jā, tur ir tā 20-30 minūtes atšķirība, bet atkal matikā notiek viss ātrāk, jums nav ierobežojumu uz kamerām, protams, ir patīkams dizains arī ir un
saprotams, viņš ir viegli saprotams, un es ceru, ka viņi attīstīsies vēl tālāk, ka varēs ielikt iekšā geoide failu un varbūt tad neizmantot nu, tādas programmas kā TerraSolid, lai varētu nosēdināt savu punktu mākoņu precīzi, ja jūs gribat ļoti precīzi. Bet runājot arī par to komplektu, protams, Pixvert Survey, tā programma, kura ļoti labi var palīdzēt mērniekam, ja zīmējat no, lūk, no Pixvert iegūtiem datiem un ne tikai. Bet, ja jums ir TerraSolids, ar TerraSolid arī var tikt galā, jā, tā kā tur ir, principā, katram ir sava izvēle. Nu, tas arī bija viss, ko es gribēju jums šodien parādīt. Droši rakstat, jautājat, rakstat komentāros, ja jums ir kaut kādas citas idejas, kā viņu izmantot, vai jums ir cita pieredze, kā jūs izmantojat šīs programmatūras. Ja jūs gribat vēl kaut kādu salīdzinājumu, vai tieši varbūt redzēt savu objektā to visu, gan arī ka uzvedās Mavic 3e Enterprise versijā ar RTK un ļoti labu savu kameru. Droši rakstat, zvanat. Paldies par jūsu uzmanību. Atā!